Re, viss ēters ir te! Barbara Gaila ir krāsmeistere. Savās apsarktajās gleznās viņa ieliek tādu spēku lādiņu, kas iedarbojas uz skatītāju. Ar krāsām viņa spēja mainīt noskaņu, faktūru, ritmu. Un jaunajās gleznās ciklā krāsas ienāk arī īsi saprotami vārdi. Šobrīd, jāteic, vēl šodien ir īstais brīdis aplūkot Barbaras Gailas personāla izstādi Krāsas Latvijas Nacionālā mākslas muzeja 4. Stāvā izstāžu zālē. Tagad ir plānota līdz 14. novembrim un cerams pēc mājasēdes tiks pagarināta. Pastāstīs Ilze Strenga. Mākslinieks, kas strādā zelta krāsu, viņam tur kaut kā sevi īpaši jāstrādā, lai tas nebūtu ne banāli, ne plīkā. Ne vulgāri, ne. jā. Tā ir. Nē, man vienmēr ir bijis tāds, par zelti ir ļoti daudz cilvēku, kas man vienmēr ir prasījuši, lai es, ka vajadzētu zelta darbus. Mūsu tādā ziemeļnieciskajā attieksmē ir ļoti tāda distancēta pret zeltu. Mums prasās, lai zelts būtu vismaz nosūbējis. Gleznotājs Barbaras Gailas ceļš uz personāla izstādi krāsas ir bijis garš. 3 gadi kopā ar pandēmijas auru. Ierobežojumu mākslā gan nejūt, jo Barbara savā Parīzes darbnīcā pētīja krāsas, arī to vēsturiskās izpausmes. Man likās, teiksim, uzgleznot gleznu kā zelta gabaliņu, ka tas ir tāds uzdevums un tas ir interesanti. Protams, bija arī zelta darbi, varbūt, kas bija daudz tādi niansētāki un maigāki, bet man likās, ka šī telpā, un faktiski es arī zināju, es ļoti gribēju, lai spīd cauri tā, ka tas katedrāls zelta kupos ar to spīdumu, un lai tas veido tādu dialogu, saskaņu un ierakstās tā Rīgas, tā parka kontekstā. Tā ideja bija, ka ir tāds melns, baiss darbs, un ka viņš ir tik stiprs un tik melns, un teiksim, tās asociācijas var būt vai tur ar flīģeli, vai ar es nezinu, ar zārka, malu, lakotu, ka tur ir viss tas. Un tad pašā laikā tad ir zin, ka citi, kas man saka, tas viņam asociējās ar izslēgtu ekrānu. Gaismas spēles izstādē mākslinieces krāsu faktūrās atklāja arī rakstīto vārdu. Iedvesmu pilsētvidē redzētie grafītī teksti. Tie ir ļoti subjektīvi krāsu un vārdu traktējumi, kas ir vienlaicīgi universāli un vispārināti. Un katrs tos var izlasīt citādi. Tā rakstība man likās burvīgi tas, kad nu, tās braila pumpas, ka viņas reizē tā kā skulptūra, tas ir kaut kas bezgala precīzs, jo viņiem tur visu tā proporcija ir jābūt ļoti precīzai. Bet, kad arī tie, kas nezina, ka tā ir tā rakstība, viņi saprot, ka tur ir kāds kodēts teksts. Dzeltenās pamatkrāsas izstādē nav. Nebija sajūta, ka vajadzētu. Jo vilināja vēlme jaukt krāsas līdz tādai pakāpei, ka rodas bez krāsa, atklāja māksliniece Barbara Gaila. Tur jau arī, tiksim, baltās dienas krāsa, vai tumšas dienas krāsa, vai, tiksim, baltas nakts krāsa. Tas ir ļoti, ļoti interesanti, ja, tiksim, kādā krāsā ir nakts, tad, kad ir uzsnidzis sniegs. Ilze Strenga, Igors Stāts, Latvijas televīzija.